ļoti īlisti. Šodien braucam ekskursijā atkal. Ir pienācis kārtējais brīdis doties mums. Mēs dosimies. Kur tas būs, tas lai šobrīd paliek pārsteigums. Mēs it kā zinām, uz kuriem mēs braucam. Jo tie, kas to video jūs skatās, tur jau aprakstā noteikti rakstīts, kur mēs būsim. Bet tā kā... Šobrīd, kad es šitajā brīdī filmēju, es pats vēl nezinu. Tāpēc, kad laika apstākļi mums te bišķiņi ne to dara. Ņem to Pepsi. Bet nu, jebkurā gadījumā mēs braucam un katrā ziņā viss būs labi. Filmēsim. Paņem dronu līdzi, atbūt sanāks palidot. Atkarībā, kur mēs būsim. No laika apstākļiem. Pažam! Nu, ko esam atbraukuši? Esam atbraukuši uz to vietu, kur arī domājam. Landmarka. Kā jau mans dēls pareizi saka, mēs esam Landmarkā. Laiks ir tāds. Apmācies, kā saka. Nekas patīkams. Bet paldies Dievam, no gaisa nenāk. Es ceru, ka visas atrakcijas strādā. Reku, tur tās sarkanās trubas, ar kur ar laivām šļūts. Kāds saka? Bagāžnieku var taisīt ciet, jā. Pagaid, man atslēga mašīnas, kur ir kabatā. Nu tā. Nu ko dodamies? Bērni laimīgi, priecīgi. Tā ir mūsu dzimšanas dienas dāvana, mūsu abiem mazajiem jubilāriem. Mēs vienkārši gaidījām labāku laiku. Bet mēs pagaidījām. Nu sākumā vēl ir jāpārliecās, vai te kartas pieņem mežā. Nē, nu tu biji veikls, es domāju, ka tur var arī paņemt un noņemt. Kur tu iesi, Vili? Kur tu iesi? Kur tu ej? Ko mēs pārkam? Mēs pārkam family ticket. Es esmu super seniors. Un tas ir pa Frey super seniors. 80 plus. Nu, ko tie te darīs? Vecās super seniori iesveidina laivā. Viņš nobrauc lejā, viņš ir mīris jau. Beigts. Te nestāv kādā ātrā palīdzība, kur viņš ir katafalka autiņa, nav? Nu, ko? Skatāmies un ejam tad. Ņemam, domājam un tad filmējam tālāk. Var jau ņemt sezonas biļeti. Tu katru dienu tu izdējies braukt? Bišķiņ dārgāk, bet toties uz visu sezonu tu vari braukt. Jebkurā laikā. Nu labi, ņemam sezonas biļeti. Mēs tikko nopirkam sezonas biļeti. Samaksājam gan mēs, bet toties mēs varam braukt līdz pat oktobrim kaut katru dienu. Jā. Tas ir daudz lētāk nekā pirkt katru reizi atsevišķi biļetes pa 30 mārciņām, ja? Iesim skatīties, ko mums piedāvā Lennart kāds. Ejam tur. Sākam no viena gala. Nu, sākam. Ko tev vajadzēs? Es nezinu, ja tev nav... Gan jau, ka nevajadzēs. Vēlāk nevajadzēs, bet tagad varbūt vajag vienmēr. Nu, mēs pastaigāsim, pafilmēsimies. Kas mums te būs? Redz, ka tās trūbas lielās, kur es gribu nokļūt. Viņas tikai... darbojās. Ko? Sala, saki kaut ko man. Tev patīk? Es nekur varu pateikt. Tev jau patīk šeit, ja? Man jau patīk, jā. Nu tad ejam iekšā. Garšo maizīt, ja tev? Kas bija? Viņš kārtībā? Jā.
Kur mūsu māsiņa šļūts? Tur kaut kur, ja? Tā reku mums senī stāv augšā. Nu, tagad brauks lejā. Es pa maz viņai, pa īs, tas slipkalniņš. Ņemot vārā, kā mēs tajā durnesā braucām, ja? Šitās atrakcijas tad jau... Bet bērnam, kas tad bērnam? Galvenais viņam viss skrieties. Viņi pat uz mūsu vinparku aiziet, viņi skrien ar prieku lēkā tur. Un pat pie mājas, pa tiem koku šūpoliem tur vienīgajiem. Arī tad viņi izbauda. Vajadzētu aiziet izstaigāt šobrīd to teritoriju. Daļa atrakcijas jau vēl ir ciet. Bet vajadzētu izstaigāt, lai mēram zinu, kur iet un ko darīt. Saule? Viņi grib uz šito te? Es gribu uz tām trubām. Jūs iesiet? Jā. Es uz trubām. Nu, te iesiet? A, šitien devai šitien no sākuma dēls? Jā. Pastīšos, kā tu te ir rāpa augšā. Bet kur te ir rāpa? Pastīsimies, cik tev krampsi ir pa šitiem. Nu, mēs iesim arī tur, es arī tur gribu. Viņi man liekas, ka uz to jāiet te. Ā, jo šitas ir farm ride. Tur nē, Vili, re, ka tur ir vārtiņi. Nu? Lasi uz zīmēm, kas rakstīts. Es ties re, ka brauc augšā tās laivas un bērni augšā jau stāv. Nu, mēs varēsim iet. Mēs varēsim braukt, jā. Man tajās laivās jau neviens nav šobrīd. Bet reku stāv augšā jau gaida. Nu jā, rinda tur jau izveidojusies. Tur jau Džeki jau, mums, kad asniņos no rīta bija sastājušies. Super! Reku ūdeni palaida. Un tu līdz sāks braukt. Nu, tas būs akšanas, klausies. Es braukšu ar visu dienu. Mums jau nav ierobežotas skaits braucienu, ne? Nē. Kā? Mums ir visu dienas biļete. Visas sezonas garumā. Priecāties, kad katru dienu. Tā. Mūsu mazie ekstremālisti. Ja viņiem velk virsū alpinistu ekipējiem, tas nezinu, ka viņš jau ir savā elementā. Jo mans dēls ir tāds, ka viņš pie zemes ļoti reti, kad turās. Viņiem vajag kaut kur augstāk. Kaut kas konkrēts laiks. Mazi alpinisti sāk kāp. Nā, uz 5 minūtēm. Māsiņa! Turies, tur un kāp augšā. Vili, davai, dēls, davai. Pofotografēt saulīt šito momentu. Ar telefonu. Māsiņa rāpo augšā lejā. Tētis ar Vili aizgāja. Sēdēt rindā. Kur tā no ir? Reka sēž. Ambi divi ekipējumā gaida savu kārtu. Tā, reka mūsu tētis. Vienīgi grib uz zaļo virvi. Tur laikam vieglāka tā trase ir.
Aiziet, aiziet, saulyte. Tā dēls jau uzkāpa augšā. Tētis arī ir apla, tā kā Tarzāns. Kāp, kāp, Vili, kāp! Vili, labo kāju, paliec bišķi augstāk, tev tur liels šitas te klucis ir. Labo kāju liec augšā. Kāp, meitiņa, kāp! Māsiņa kāk kalnā. Uz ko tu dūdas pūš fonā pavadījumu? Mana princesīte. Neku mūsu māsiņu kāpu kalnā, ejam tuvāk salīt. Skaties, ekrānā. Kā māsiņu kāpu. Viņai nevajag laik lejā, viņai jāpiesit pogira. Jāpiespied jau. Enī, man nekad nepadodas. Viņai tā poga apiesīt ir. Viņi to izdarīs. Mazā alpīnīsta uzkāpa. Satros pirmajā reizē viņa augstāk pa metru nevarēja tikt. Pagaidi, Vīla. Tad ņem to pudelu. Mēs iesim uz trubām. Mazliet pafilmēšu. Nezinu, kad viņi brauks, jo es viņus neredzu. Neviens man ar rociņu nemāja. Tad, kad jau brauks. Lai nenokavētu īsto mirkli. Gaidīsim. O, ka brauc! Woo!
nisu dzīvojumi. Es domāju, es nevaru. Saule. Es domāju, es nevaru iečītāt esmu. Nu, ka man māja roka. Nu, man Saulīte sēžās laivā. Tūliņu laidīs. Ai, ziet! Jā, apjautāties par pirmiem iespaidiem. Nu kā, Saule? Pīkā, mēs lecam tētā. Kāds atrakcijāns labs, jā? Tad es to trašu jūs negribu. Jāiet, ir jāiet. Jūs negribu. Jā. Nu, man Saulīt lido lejā. Pa lielo trūbu nāk lejā. Aš pilnīgi kliegnām iet. Nu kā, Saulīt? Pilnīgi aizdroju jāpa. Tas ir reāli labi. Viņa tā Viņa jau ir šeit jau. Nokavēja savu filmēšanu. Pēdējā brīdī tikai nospied, neredzēja, kā izbrauc. Visas... Mēs ejam uz rollercoasteru. Uz kuriem mēs ejam? Davai visi trīs nobraucam pa video vēl vienreiz. Jā! Gatavojās lekt. Skaidāju viņu. Skaidāju. Debes un irēji būsiet, ja? Be carefully. Laikam katram ir pāris kāpienu, pāris lecienis, tā saprotu. Vili ķēdē klāt. Un deliņš kāpj augšā. Viļuku vēl kaukšā. Bišķīt baidās tēliņš. Augsts tomēr jākāp ir.
tur jau uzkāpt vien ir bailes, kur vēl lekt lejā. Oh, teica arī kāp jaukšā. No. Teica ar dēlam divi leks lejā. Viļuks ir uz platformas. Sēž tā, viņš nevar piecelt uz kājas. Vilim pasaka, lai ceļās kājās. Vili! Lec lejā, dēliņ! Nevar redzēt, kur viņš tur ir. Lec lejā, zaķīt! Lec lejā! Nu, lec lejā! Saulīte apgāzās no priekiem. Es esmu augšā uz platformas. Uzkāps. Tā tas viss izskatās šeit. Kā tas viss notiek? Davai, Tarzāniņ! Te reāli jābūt labai līdzsvar izjūtē, tas ir vienkārši. Both hands on the rope! How is that for you? That's brilliant. Maybe you just exit straight down there and take your harness off. Labākās, kas nu ir pieejamas šobrīd. Reku beigās būs. Ah! Nu ko? Skatīsimies, kā viņi te brauks. Esam vagoniņā. Un tu viņu brauksim, ko vienī, ja? Brauksim, māsiņ? Jā, šis ir otrā reize mēs... Lieku, mēs pa šiem celiņiem laidīsim vaļā. Jā, tas ir pietpār. Mēģināšu kaut ko pafilmēt, varbūt man iznāks. Redzēs, viņš it kā divas reizes iet, nu pirmo reizi. Pabraukšu tāpat. Jā, mēs esam lejā būs. Tad es redzēšu, var pafilmēt vai ne? Varbūt, ka nemaz neļaus tie. Drošības, tas tur, kā viņi sauc tos? Nu, tos
cilvēciņas, kas te apkalpo? Staf, jā? Varbūt, ka viņi neļaus. Nu, cerēsim. Nu, ko braucam? Saule. Tas bija labi sev, klausot. Mēs esam uzkāpuši torni šobrīd. Vils skatās tur kaut kur. Man tas nav gribi. Vils visu laiku ir pirmais. Endijs filmē šobrīd, skaties. Ej, skaties. Tur neko nevar redzēt, tas viss tā ir kaut kāds aizaudzis. Grūti tur redzēt kaut ko. Es mēģināju telefonu pielikt, domāju, tā kaut ko neko vispār nevar. O, kāda desmuka grīda. O. Nu, kā tev tur? Hamburgera lomā. Tu filmē vai tu po? Filmē. Jauku bērni tev danco pa grīdu. Can you say color of the red, blue, red, blue, green, red, green, blue, red, blue, green, red, blue, yellow, blue, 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 blue. Adult humor. Apsēdies, re, kur uz to krēslu. Nē, tu jau... Apsēdies uz to krēslu, es tev saku. Kad tev saka vienu reizi? Čo to ir? Tev filmē jau tur ir? Jā. Nekas tur nav. Tu esi paust, kad tu biju brodi. Tālāk ir. Ja stiep rokas iekšā. Un man pasties lēd. Un uz sāniem tev vispār. Baigā tādu. Super. Par galvu maziņa. Kukū! Atnāk šeit
Saule. Tu redzēji ko? Atnāc. Bambla, bambla, zamba, bumbu, rumbu. Tu redzēji zēkā, jā. Pūtas mums ir tāļķi. Kas tur ir? Atvies tie. Died of natural causes, ja? Nomira šajā tēmā. Stabelis. No. Kas tur ir? Wow. Kur tu saki? Kur tu esi? Te. Te ir jāpiespiež batus. Jānoķerta savā ēna. Kur ir button? Reku, ir... Aptes! Ā, šitā bija. Kas tas bija viss? Kaču šādā. Ā! Ejam te! Arī, you're cringy! You're cringy! Viņus baro. Pupi. Tit ir pups. Nē, zīlītis. Tit. Rikfīgi tikai zīlītis. Tit. You have a big tit, ja? Nevi liels zīlītis. Robins. Tas herkuma prūtītis ir Robins. Robin, jā. Siskin rekurē. Siskin, es tev saku. Siskin mail. Siskin. Siski ir pa krieviski pupi un angliski tits ir pupi. Tur viss ir uz to tikai, kā saka, šniti jau vērsts jau, saprot? A kas tas tāds ir pa briesmoni? Tas ir, ka te ir uzzīmēts. Tas nav tas šiškins? Jā, tas ir tas siskins. Pupiņš. Mail. Tā ir viņa siskins. Ja? Mail ir viņš. Female ir viņa. Siskins. Nu tā aizbijās, mums balož jau tie lielie. Tās ir ūbeles, ne? Kura ir ūbele? Ūbele? Ūbele bišķiņa lielā. Nu, tie balož meži. Nu, meži mājas parasti, viņa na haļau rīt atnākuši. Viņi ir iemanījušies, ka te baro. Tad viņi te nāk mieloties. Labi, ka te vēl sigala nav. Tie būtu visi noknābājuši ar visiem siskiniem un titiem. Nu kā, bērni, patīk braukt? Jā, es jau mēs atkal brauksim. Iesim tagad, paēdīsim uz mašīnu. Pasīsimies kafēnīcā kaut ko, varbūt kaut ko silti, ja? Un tad iesim safotografēties priekš tā gada abonamentu. Jā. Un tad mēs visu noliksim mašīnā un nāksim pa pilnu programmu, izklaidēsimies. Šis bija tikai tāds ievads, tāds, ka te visur, kā saka, pavadīja video, lai būtu ko atcerēties. Un tagad mēs reāli bez tā visi, jo patiešām te telefonu viss pekels viņus traucē. Ne tu var parāpot pa striķiem, nekur visu laiku tev jātur ir kaut kas un tā. Un pasties, kas pa laiciņu? Šodien teica, ka būs tur spēcīgas lietas un negaiss un kas tik ne. Un ap 12 būs lietas, pēc tam it kā. Tagad ir pulkstens divi, vispār tūņās debesis būs skaidra un nebūs. Jā, viss skaidri. Kur tie mākoņi palikas, nu, to ir vēl bišiņi, bet nu tā, viņi pazūd, viņi reāli pazūd. Es gribu šeit visur pastaigāt pa šitām visām trasēm. Jā, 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 ķenguru šitiem te nebetiem kaķi trasēm. Tarzāni. Jā, šitam ir tarzāni. Latvijā ir kaķi tapuši, šeit ir tarzāni tapas. Nu, tagad tā. Mēs šobrīd ejam atpakaļ uz mašīnu. Lai noliktu mantas. Un vispār jau telefons. Un tad mēs iesim atpakaļ. Pagaidās tu liņās. Pastāstīšu par kartēm. Tāds, ka mēs nopirkām kartas. Liņās vienu sekundu attaisīt. Nē, mēs nopirkām sezonas biļeti. Jā. Un mums uztaisīja katram savu personīgo karti.
nopirkām sezonas biļeti. To vajag ielikt kaut kur tur durvīs vai tur, kur speciāli sulai vietēri bērniņi. Tā, un šāds izskatās skats. Var labi redzēt, ja? Jā. Vīles enī. Un tev nevajag kārt tagad, tāpēc, ka tu var pazaudēt. Otrā pusē šāds. Tās ir abonements. Kartas. Ar derīgumu termiņu līdz 12. Mēnesim. Ja, decembris, tas ir 31. Decembris. Un viss. Tagad mēs varam nākt katru dienu, cik gribam, un pilnīgi brīvi izvēlēt. Visu dienu. Tu taču neēdīsi tagad zefīrus. Mam, rītā nebūs skola. Salīs, uzliksi pauzīt? Jā, es zinu, ka rītā brīvs. Un servisa dērītāji. Tas jau būs, man liekas, uzlādējies, ne jau? Tā. Tā. Man sieva krāmējās kaut ko. Iedā man to suliņu. Es padzeršu. Tu neliks lādēties to savu telefonu? Līdz lādēties tikai ļauj man viņu vēl pafilmēt bišķiņ. Kā tu darbojies tu? Tavai jau paņems līdzi, ne? Jā. Tavai jau paņems līdzi, lai ir vismaz viens, kur fotogrāfijas ar kamas ar selfijiem. Zini, tieši tā, vajadzīga tā tāda selfija. Nākošais, ja es braukšu bez telefona, tad vairs nav ko filmēt. Vienreiz uzfilmēju un pieteik, nekas jau fiziski nemainās. Trubas tāpat vienā un tāpēc vietā viņa stāv. Dēl viņš grib savus bumbulīšus atstāt kaut kur. Nu viss, nu vēl vienai jālien traukšu. Atrakcijas ir turēs otru žogainī. Viņš, kā mēs maksājam tādu naudu, ja viņiem pa žogiem patīk palākāt vairāk nekā uz atrakcijām? Vienkārši tu viņus neved uz atrakcijām, tāpēc viņi izmanto to, kas par rokai. Viņi jau nekad, kā saka, bešā nepaliks, ja? Labi, ejam at. Jā. Tāds vecs stilts. Var caur krūmiem redzēt. Brauc, brauc sauli, tā jau neko nevar redzēt. Tā kā kustās uz priekšu, tad vismaz kaut kāds bildes veidojās. Te vienkārši varētu noiet lejā pat repītēm, te jau ir. Vienkārši tagad tāds moments, ka nu es lēnām papraušu. Brauc un es krūmē. Redz, kas mums ir priekšā stāv.